Ar grāciju, košiem tērpiem un sacensību garu Madona aizvadīts starptautiskais sporta deju festivāls Madonas valstis 2024, kas vienlaikus ir arī festivāla organizatoru sporta deju kluba Rondo 10 gadu jubilējas pasākums. Brīnišķīgi, ka šādi pasākumi notiek šeit. Madonā mēs jau esam bijuši vairāk kārt un vienmēr viss ir bijis noorganizēts ļoti augstā līmenī. Bērni ir priecīgi, vecāki ir priecīgi. Tā ir tāda izraušanās no ikdienas, svētki patiesībā. Paldies Madonai, paldies Artim Birkam. Šodien ir vairāk kā 200 dalībnieku, bet es atceros vēl 10 gadus atpakaļ pašu pirmā pasākumu, kur mēs sākām tikai ar dažām deju kolektīvu grupām un tikai 10 dalībnieku. Un tagad mēs šo svētkus pēc 10 gadiem svinam vairāk simt apmērā. Un tas ir tiešām liels gandarījums par padarīto darbu un atskatoties, esam ļoti priecīgi. Šoreiz sacensības notika 25 grupās, sacenšoties dejotājiem no Latvijas, Somijas, Lietuvas un Igaunijas. Mēs dejojam jau 6 gadus. Šī ir iespēja iziet no mājas un dzīvot aktīvāk. Deja dod kustību, dod prieku. Vismīļākās mums ir Latviju-Amerikas dejas. Jā, mēs dejojam savam priekam, taču piedalāmies arī konkursos pie jums. Igaunijā un vairāk kārt arī šeit, Madonā. Es dejoju jau no 6 gadiem. Cik tev ir tagad? 7. Interesantākais ir ritms un stāja. Kuras dejas tev liekas visas interesantākās vai plastiskākās? Čača un džaivs. Tās tavas mīļākās? Jā. Kā uzsver ETV uzrunātie dalībnieki un organizatori, iegūms no šāda pasākuma ir ne tikai uzvara un balvas, bet arī lieliski attīstīta koordinācija un stalta stāja. Pieaugušajiem deja ir iespēja saglabāt jaunību, savukārt bērniem tas ir ieguldījums nākotnē. Mamma bija dejotāja, es biju dejotāja un arī mani bērni dejo. Viņi šeit piedalās sacensībās un man ir milzīgs gandarījums par to, ka mēs šo brīnišķīgo skaisto sporta veidu neesam pamatuši. No savas pieredzes varu teikt, ka tas ir brīnišķīgs ieguldījums bērnu veselībā, stājā. Tas ļoti daudz ko attīsta – koordināciju, ritmu izjūtu, paļaušanos vienam uz otru. Bet vienīgi tas, ka tie pasākumi ir ļoti gari. Tas ir vienīgais, kas nogurdina šajās dienās. Nu, var redzēt, viens jau ir piekusis un guļ, bet jāiztur, jo drīz jāuzstājas, jādejo. Bet būt šajos konkursos tas ir ļoti liels piedzīvojums, jo arī iemācās skatuves mākslu, kā jāuzstājas, kā jāuzvedas. Ka viņi mācēs uzlūkt meitenes deju un ka viņi nekautrēsies, ka viņi varēs ballēs dancināt un paši mācēs dejot. Un uzliekas, ka tev, nu kā puisim, tas ir svarīgi. Ka tu māk kārtīgi dāmu dancināt. Nu, nav viegli, bet lai ielikt tādas labas pamatas tiem bērniem, lai viņi mācētu šo un to, gan sportot, gan dejot, tad viņi iegāši iet tā pēdās. Viņi mazliet dejo un sporto. Un, nu, jā, paldies skolotāji par pacietību. Un, jā, mēs ar kaut kā turam līdzi. Teica, pameta dejas tad, kad mopēdu nopirka. Un tagad mēs vēl nepērkam mopēdu, turpinam deju. Tas nozīmē, ka mopēds viņam visticamāk ilgi nespīd. Nezinu. Dzīve rādīs. Jāpiebilst, ka sporta deju festivālu Madonā organizē sporta deju klubs Rondo sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību un atbalstītājiem. Sandra Zariņa, Indars Krieviņš, Mārtiņš Svitka, RET TV.